dalībnieki, ir sagaidījis savu piepildījumu. Sens, talsu, sirms, akmens, kurš bija noskatīts daudzus, daudzus gadus atpakaļ. Un sen koklētājs nebija nācis atpakaļ uz talsiem. Šovakar viņš šeit ir. Tās bija ļoti lielas, pozitīvas sakritības. To var pieņemt kā brīnumu piepildīšanos. Tiem pieminekļiem ir tāda ne tikai vizuāla, bet arī ir tāda nozīme, arī tāda tīri sevis apliecināšana. Mums ir atsaites laikā. Lielas domas, darbi un ļaudis, ko gribam turpināt. Tā darbojas nezaudamības likums. Un laika mezglu vietās ir mūsu pieminekļi. Dārgie draugi, laipni lūgti Talsu pilsētā, deviņu pakalnu pilsētā. Lūgti Talsu pilskalns, apkurināmais pilskalns Latvijā, lūgti Ķēniņkalns un griežamies atpakaļ. Lūgti mūsu varonis koklētājs. Tas bija 16. novembrī, kad notika šī pieminiekļa atklāšana, un es biju viens no tiem orķestra sastrēlā, kur spēlēja lūk himnu, atklājot šo pieminiekļu. Iepriekšējā padomu periodā jau nebija pat nekādas cerības ieraudzīt kaut ko laicīgu vai nekomunistiskā garā būvēt. Talsos brīvības cīņas kā tāda aktīva karadarbība nav notikusi. Talsinieki paši gan ir piedalījušies brīvības cīņās un kā saka, krituši daudzās Latvijas vietās. Šeit dzīvoja arī Leo Dunkels, viņš bija Kalpaka bataljona kareivis, arī piedalījās jau pašās pirmajās kaujās. Un vēlāk bija Talsu, viens no Talsu domniekiem un nam īpašnieks Talsos. Tā kā cilvēki jau, kuri šeit Talsos dzīvoja 19. 20. Gadā, viņi jau bija atgriezušies no tādām nopietnām vietām un savus radiniekus un tos, kas bija krituši Pirmā pasaules karā, pieminēja arī ar šo piemineklu. Tauta, jūs sasēžas tur uz tām kāpniņiem, lai nenokdzību galīgi man. Jāsāk laikam ar brīvības cīņām. Man patīk šis nosaukums brīvības cīņas. 19. Gads, pirmie trīs mēneši bolševiku vara. Ja pēc tam bolševiki tiek padzīti, 19. Gada marta sākumā tad ir landesvērs, pēc tam nāk bermontieši, un tad kura vara mainās, tad tos talsiniekus dumpīgos, jeb citādāk domājošos arestēm vedus tuvajām smukajām vietām, uz nošaušanas vietām un tā tālāk. Ja? Cilvēku upuri ir nežēlīgi. Patiesībā pat tas kopējais skaits par kopumā neatkarības karā laikā bojā gājušajiem, viņš tikai tāds ļoti aptuvens, ko mēs varam pateikt. Tas nav ļoti padziļināti pētīts, tie ir apmēram nedaudz virs 3000 kritušo, bet precīzu skaitu ļoti grūti pateikt. Un asiņainākās kaujas bija pret Bermontu, arī Latgales atbrīvošanas kaujas bija diezgan asiņainas. Nu, Kurzemē salīdzinoši mazāk to kritušo bija. Ziemeļa Kurzemē ir salīdzinoši mierīgs reģions neatkarības kara laikā. Šeit notiek galvenokārt partizānu darbība, neliela dažādu grupu sadursmes un tādas lielas kaujas nenotiek. Arī tās kaujas, kurās piedalās šī Talsu latviešu komandantūra un tās karavīru un apkārtējo tātad apdzīvoto vietu šīs vienības,
Tās nelielas sadursmes patiesībā. Talsu vēsture diezgan dinamiska, jo nu, tur gandrīz katru mēnesi vai ne, tiek gāsta Ulmaņa valdība, nāk Niedras valdība, pēc tam Niedras valdība bēg, atjaunojas pagaidu valdība un tā tālāk un tā joprojām. Kas tad palīdzēja izdzīvot latviešu tautai? Viensietnieki. Tikai tāpēc, ka tur jebkurā pasaules dažādu peripētiju posmā varēja atrast gan maizi, gan olas, un kā tas prasīja savā valodā. Vācieši prasīja vienā valodā, krieva armija prasīja savā valodā, bet aiz katras sētas stabu varēja dabūt paēst. Man ir liels šaubas, vai Maksima un citi dižveikali varētu nodrošināt šādu notikumu pavērsienā nopietnu pārtikas rezervi. Bet latviešu zemnieks to spēja, un tas bija tautas izdzīvošanas jautājums. Abos pasaules karos pilnīgi noteikti. Un visiem, kas nāca, gan mežbrāļiem, gan visiem kaut kā pietika. Un nu, pēc tam, teiksim, viena daļa, protams, nebija apmierināta to, ka otram arī ir kaut kas ticis. Tie tad šos ņēma ciet un veda izsūtījumos. Manā ģimenē ir tāda diezgan tāda traģiska stāsti ar nodevību saistīta, ka manu veco tēvu viņa brālis nodeva padomju varai, kur viņš tur slēpās pagrabā. Un tad man opi izsūtīja uz Belamor kanālu, būvēt to kanālu, kur beigās neizmantoja, ja, kurā nomira drausmīgi tūkstoši cilvēki, bet viņš veiksmīgi atgriezās ar traumām un nedrīkst strādīt, bet viņam bija problēmas ar pirkstiem, jā, bija tāds sakropļojums un tā tālāk. Vācu armija ienākā uzvarētāja un atbrīvotāja. Pateicībā un priekā tauta sagaida savus glābējus. Diemžēl Latvija tad nav žēlota tādā ziņā, kad ir tās iekārtas ir malušas gan no vienas puses, gan no otras puses, un tie simboli ir bijuši gan viena, gan otra. Un tad tā ir 30. Gadu beigās daudzas pilsētas un daudzās vietās šie brīvības pieminekļiem, ja tāda cieņas izrādīšana kritušajiem brīvības cienītājiem ir. Un Talsa ir viena no tām pilsētiņām. Un tajā laikā pilsētas galva ir Augusts Vaidzība, tāds stalts kungs, aptiekārs, pats brīvības cīņa dalībnieks bijis. Nu, un tad arī viņš ierosina, ka vajadzētu te pasūtīt Kārlim Zemdegam. Kārlis Zemdega, kurš ir viens autors šim piemineklim, arī ir radījis vairākus citus dažādās Latvijas vietās. Un atšķirībā no Kārļa Zāles, kurš koncentrēja savu monumentālistu tādu izteiksmes spēku Rīgā divos lielos brāļu kapu un brīvības pieminekļu divos monumentos, Kārlis Zemdega veidoja šos pieminekļus vairākās Latvijas mazākajās pilsētās, mazpilsētās, un tie ir arī ļoti vērtīga daļa no mūsu kultūras mantojuma. Viņam šī kokle, kā Latvijas kultūras simbols, tā parādījās jau pieminekļu brīvības pieminekļu konkursā. Un viņš dabūja trešo godalgu par to. Tas bija liela tāda kompozīcija, kas reizē atgādina zobenu, un tur ir tautumeita, kura it kā skarstīgas. Tur jau ir kokle kā kultūras simbols. Liekas, ka dziesmu un runāšanu un dziedāšanu var panākt daudz vairāk kā ar pistolēm, šauteniem un bruņām, ja. Redzēt daudz labāk, tad šis ir tās kā pistole, ne? Un es šautu. Oh, yeah! Kas pa lodēm, ne? Daudz foršāk. Mūsu sauklis bija ar garaspēku pret karaspēku. Interesanti jau bija arī šo moto, ja to vēstījumu vai kā, ko uzlikt uz pieminekļu. Tā kā brīvības piemineklim Rīgā, tā šeit. Rīgā ir trīs vārdi. Nu, tie ir divi Latvijas saulē, tas vēlētījums. Un tas arī ļoti, es domāju, ļoti vispārīgs un tā pašā laikā ļoti konkrēts. Tas ir, nu, tas ir tā tieksme pēc gaismas, pēc brīvības. Katram piemineklim ir savs liktenis, kā viņš virzās un koklētāja tēlam. Tiešām šis liktenis un šis ceļš bija garš,
bet kaut kādā liktenīgā veidā tomēr arī mērķiecīgs. Jo talsinieki jau kopš pašu pirmsākumu, kad apmēram 1923. 24. Gadā brieda šī ideja veidot tādu pieminekli Talsos, vienmēr šī doma tomēr ar dažādām variācijām ir uzturēta līdz pat tam laikam, kad 1996. Bija jau iespēja to atklāt. Attiecīgi pavēršoties 38. Gadā, Kārlis Zemdega uzveidoja pirmkārt mazāku metu koklētāju, tādu metu, pēc tam arī lielo modeli, mērogā 1:1, un jau gatavojās un sameklēja pat akmeni Dundagas apkārtnē, kur bija tāds vērtīgs akmenis, kur viņš bija iecerējis, un jau gandrīz sāka apstrādāt to akmeni, bet tad arī nāca politiskās varas maiņas, un viss tas to neizdevās īstenot. 15 часов наше подразделение и полк получили задание идти вперед. Nu jā, pa 50 gadiem klusēt, es saku, muzejā strādājot, mēs zinājām, ka it kā ir bijusi izkalta pat nozīmīta. Jums bija zināms, kāds tas piemineklis varētu izskatīties Talsos, ja? Tādu nozīmīti mēs muzeja darbinieki ieraudzījām tikai tad, kad šī otrā republika izveidojās, ja kaut kur 90. Gadu sākumā. Tad gan talsinieki viens otrs atnest uz muzeja tādu nozīmīti, nu tādam bija jābūt tam piemineklim. Vai kaut kāds plašākas runas pats sākums jau. Nu, baiļu mirkļi priekšā, un, nu, kurš tur daudz stāstīs par brīvvalsts laiku, jā, nu tā. Jo mums jau arī muzejā bija tā, ja mēs taisījām izstādi, un tur bija jāparāda pirmā brīvvalsts, ja tur bija sarkanbaltsarkanais karoks, tad viņam virsū bija jāuzgrīmē vai jāuzliek papīrīts, lai mēs neredzētu, jā. Lai neredzētu Raini Talsu otrajā dziesmu dienā Talsu pilskalnā runājam, jā, jo tur viss ir sarkanbaltsarkanie karogi. Tad iztrūkums ir tā kā izdzēša atmiņas pa pagātni. Lūk, 73 gadi bija vajadzīga, lai šis piemineklis taptu. Nu, principā tā arī ar tām dziesmām arī ir. No sākuma ir ideja, un tad mēs pat nezinām, ka tā ideja tiks sadzirdēta manā gadījumā. Kaut kādu apsvērumu pēc Mākslas akadēmija tā laika saņemot šo Zemdagas darbnīcu kā darba telpas, darba vietu, teiksim, izlēma šos Zemdagas, es domāju, nu, tā būtu tāda liela apgrēcība. Tas tāpat kā ņem, teiksim, nu, teiksim Leonardo da Vinci skices, teiksim, kaut kādam darbam Madonna grotā paņemt izviest ārā. Nu, jā, nu, ko, nu, darbs ir, nu, priškalv. Lūk, un tie darbi sāka klejot pa Latviju. Man liekas, jau tā darbnīca jau bija, jau gandrīz jau likt atbrīvot. Tas mets jau bija ārpusē. Nu, un tu ieraugo šo te, nu, kas paredzēts Talsiem, atbrīvotājiem, visiem, nu, kā saka, cīņu dalībniekiem, piemineklis faktiski pirmo reizi tāda atklāsme atnāk uz Talsiem. Un tieši Talsu mākslinieki, tur Žānis Sūniņš, tur Zupiņš Ārnis, kas ir talsnieki, viņi atcerējās šo laiku, kad 38. Gadā ir ielikts pamatakmens, kad lūk būs šeit piemineklis. Es biju tieši tajā mirklī, tad šo lielo koklētāju, lielo ģips, iekrāva mašīnā un aizveda uz Talsiem. Tur viņi izkrāva un tad tika aicināti studenti, nu, vai kāds negrib braukt, un tur ir nodauzīts papēdzis, tur ir nodauzīti pirksti. Tā pārvešana laikam ir bijusi diezgan amizanta, un tur, kad pilsētā pārpa ielām bija savilkt elektrības vadi krustum šķērsām, ja, un kad braucot tur ar mietiem laikam dabūja turēt tos vadus, nu tā, lai tiek tik vispār cauri, pa to nebija tā kaut kā padomāts, ja, kāds ir augstums un cik zem ir elektrības vadi pilsētā. Nu, deguns nav, deguns parasti nolūst vedot. Par ikdienas, nu tad, ja mēs trīs viens mācību mēstars un divi studenti, mēs veicām šo, nu, darba apkopu. Un tad varēja redzēt, kā Zemdaga ir grebis, nost ģipsi,
lai, teiksim, dabūtu kustību katrai, nu, teiksim, detaļai, gan sejai, gan krūtī, gan mugurai, ne, lai dabūtu to, nu, tieši viņam raksturīgo. Redzēt, tas ir 90. gadi, tas ir laiks, ka mēs, nu, sākam to domāt savādāk, atceramies savu vēsturi un gribam, mēs domājam un gribam dzīvot savādāk. Jā, parādās šīm aizmirstām lietām. Daudz šādi pieminekļi ir iznīcināti, pār vai pamest vai novākt. Viena lieta šajā sajūsmas laikmetā ir pateikt, nu, mēs tā domājam, to vajadzētu. Bet otra lieta jau ir tā arī finansiālā puse, kas nebūtu 90. Gados, nu nav nekas viegls. Gan tad, kā rubļi, gan tad, kā repši. Īstenībā tas bija laiks, kad Latvijā bija samērā smaga ekonomiskā situācija, bija 90. Gadi, ja, kad bruka un juka visi lielie uzņēmumi, kad masveidā cilvēkiem nebija darba, masveidā bija milzīgs bezdarbnieku skaits, un tajā laikā, lūk jums piemineklis, jā. Ja. Tā kā es pieļauju, ka arī bija kāda daļa, kas varbūt to nesaprata. Vispār tikai lai būtu, nu, to nevajadzētu. To nevajadzētu, man liekas, vispār darīt. Komponēt dziesmu tikai lai būtu, taisīt pieminekli tikai lai būtu. Nu, ir vajadzīga dziesma ar jēgu. Jau, mēn! Čau, trakais, kā iet? Šis mans rajoniņš, starp citu. Un piemineklis arī, nu, tas taču ir tik fundamentāls. Nu. Iedvesmi, ka mums būs tālsos piemineklis, nauda jāvāc. Es pat nevaru pateikt, kurš cilvēks ierosināja. Un tajā laikā, tas ir 92. gads, 1992. gads, ir naudas vienība ir repšiki. Un tātad beidzas pasākums, vāc ziedojumus. Aina Zemdega rakstniece noliek to naudiņu 800. Vēl viens kungs pirms tam ir 500. Repšas nolicis 1000. Es domāju, ak, kungs, tāda nauda. Ja vēl šitādi pasākumi, mums būs ļoti, ļoti daudz naudas, mēs varēsim atrast. Bet katrā gadījumā tos ziedojumus jau sāka vākt arī krievu rubļos. Tie pirmie ziedojumi bija 80. Gadu beigas, kad vēl naudas vienība bija padomu naudiņa, rublīši, ja? Tad bija repši un beigās mums bija lati. Ja? No tiem repšikiem jau daudziem palika ļoti mazas naudiņas, ne tā godīgi. Bet entuziasms un ziedošanas prieks talsiniekiem bija. Bija liels pasākums atmodas laikā un bija ziedošana. Un Rotary izveidoja loterijas biļetes, ja? Kur būtu galvenā balva Moskvič. Un, kā es atceros, tad man šķiet 90. Gadu sākumā arī šī nauda, vajadzīgā nauda, lai varētu uzcelt pieminekli, bija savākt. Bet sakarā to inflāciju, tā nauda viss nu, maz pa mazam pazūd. Var teikt, ka no 90. Gadu sākuma līdz 95. Gadam, kad atkal bija no jauna līdzekļa atrast, nu, kad sāk Vilnis Titāns kalba 95. Gadu 22. Maijā, Tad nu gan jāsaka, tad notika ātri strauji. Nu forši vispār, forši. Labi, ka mums tāds kaut kas tādas lietas notiek, ka cilvēki nestiek apkārt, nelieto narkotikas, nedzeras tās. Jā. Tad, kad gāja runa, nu kur tad mēģināt atrast vietu, lai šo koklētai turpinātu un pabeigtu, tad mūsu muzeja gan vecais direktors, gan tanī brīdī direktors Imants Smildziņš, teica, ka viņi uzskata, ka vislabāk tas būtu mūsu, jo mēs kā nekāsam tehnikas muzejs, mums ir darbnīca, ir viss iespējas kompresori un tā tālāk. Interesanti jau bija bez gala.
bērniem bija kur atskriet, palūrēt, jā, iedomājieties muzeja priekšā visa aizklāta ar plēvi un nepārtraukta duna un nepārtraukta strādā. Un tu dabū akmens gabaliņu no tā lielā granīta bluķa, jā, nu atnes mājās, noliek uz plauktiņu kādu tādu suvenīru. Šā muzeja priekšā galvenās ieejas durvis tika aiztaisītas ciet. Durvi priekšā tika izveidots tāds kā karkass, kur bija gan akmens, un blakus tika noguldīts Kārļa Zemdegs darbs. Un tad viens pret vienu, telnieks Titāns Vilnis, jā, viņš veidoja šeit 2 gadu garumā apmēram, kaut kur tas notika. Mums vēl tagad ir piemiņas pēdas, granīts nosēdies durvju priekšā nedaudz no tā smaguma, jā. Jāstrādāja, palicis ir mēnesis, var teikt apaļš mēnesis. Nu, vēl ir mazliet jānoņem masas šeit pie pamatnes, tas ir tīri tāds tehnisks darbs. Šī stāvoklī vienkārši tas ir jāizdara. Un tad ir jāveido forma. Mums visur ir salikt punkti. Forma jau faktiski ir atrasta, bet viņi ir jāuzveido. Pamatā viss, ko viņš darīja viens pats. Viņš neaicināja daudz asistentus, kas viņam palīdzētu, kas nāktu talkā. Nu, realizēt kaut kā tā bija dēls Jānis palīgā, bet tā lieta, kuru varētu uzticēt varbūt 10 cilvēkiem, viņš tomēr mēģināja veikt viens pats. Nu, tā ir tā kultūras revolucionāra sūtība. Ja citiem cilvēkiem ir citi viedokļi, tad tie traucē viņam, kavē. Viņš mēģināja ļoti koncentrēt visu darbību vērstu uz sevi. Man jau šķiet, ka viņš ļoti pašaizliedzīgi tam visam sev atdeva. Jo tad mēs bijām atbraukuši ciemos pie viņa, tad, kad viņš sāk dzīvot šeit uz vietas lauktehnikā. Un tad mēs tur tā atzīmējām to, ka viņš uz kādu laiku būs talsnieks. Jā, nepilnas divas gadus viņš bija talsnieks. Un man šķiet, ka arī viņa honorārs nebija nekāds izcilais un lielais. Tas tiešām ir titānis darbs, to es redzēju, ko nozīmē no liela akmens bluķa izveidot šo ļoti maigo, šo ļoti dvēselisko latviešu tādu tēlu akmenī. Tā laika akmens telniecība Latvijā bija pārstāvēta ar tā laika Krievijas ražotiem kalnrūpniecības instrumentiem. Tas, kas Gustavu Kluču varbūt plakātos redzams, ka kāds tur trīc ar kaut kādu dzelzi rokās, nu tāpat bija jātrīc arī Vilnim Titānam. Ja? Ja tas ir milzīgi, nu, teiksim, smags aprīkojums tagad ar mūsdienu tehniku, protams, tas būtu jau daudz vieglāk un daudz pieejamāk. Tas, kad 90. Gadu sākumā izdevās realizēt šādu, es teiktu, fantastisku projektu, pie tā laika līdzekļiem iespējām un tās ekonomiskās valsts varēšanas, tas ir liels varoņdarbs. Jo šobrīd es domāju, ka Latvijā nav tapuši tik lieli darbi. Attiecībā par to tālu skoklētāju, kad tas bija viņa patriotismu jūtas izteikti. Jo, nu, kā tēlnieks, protams, viņš ļoti labi veids to Zemdegs atveidojumu, bet nu, sevi jau viņš tur izpaust iespējams nespēja, jo tas bija jādara precīzi, kā to Zemdegu bija izveidojis, jo sevišķi jau tas mets bija viens pret vienu. Viss būs skaists, tīrs akmens, bez kādām tām bedrītēm, nejaušībām visām. Man šķiet, ka Vilnim nekad nebija prātā tāda doma, nu teiksim, kur paliek viņš aiz Zemdegas, ja? Nē. Manuprāt, ka viņam lielākā, varbūt, baža bija tā, lai
tas būtu tieši tā, kā Zemdega ir iecerējis. Šeit ir tas, kad viņš spēja aranžēt to, to darbu tam akmenim, kāds bija. Ja, līdz ar to, varbūt tur nu, deformējot nedaudz, varbūt precizējot tās Zemdegas veidojuma proporcijas, varbūt kaut ko upurējot. Nu, tā, tas parasti ir šī akmeņa kā darbs, izpildītāja darbs, kad jāizpilda konkrētie nosacījumi. Ir konkrēts akmenis, kurā ir jāievieto varbūt tas darbs, kas ir varbūt nedaudz lielāks, nedaudz platāks, nedaudz garāks un varbūt kaut kādas vēl ja, nianses. Un šeit ir svarīgi, kad viņš ir izkalts vienā gabalā, kas ir ļoti būtiski. Mēs, žurnālisti, tam bijām pirmo reizi arī aizbraucam uz Dundagas mežiem skatīt, kur jau 39. Gadā vai 40. Gadā Zemdega pats ir izvēlējies un sācis jau kalt un sākumu jau radījis, bet tad nāca tie 40. Gadu notikumi un viss pārtrūk un apsīk. Es atceros to pirmo. Tur bija tāda dūksna, tāda, nu, nebija tā brīnišķīga, ka tu vari sausā mežā iet. Absolūti nē. Tur diezgan slapš bija, bet jūs ziniet, kas mūs visvairāk pārsteidza. Ka tas to lielo akmeni, tēlnieks, jau ir pāršķēlis, sadalījis daļās tā, kā viņam vajadzīgs pieminekļiem. To Zemdega jau pats bija izdarījis. Viens kungs man teica, jā, tur mana kaimiņa pļavās, tēlnieks ir skraidījis un akmeņā sameklējis un atskaldījis un uzmērījis, bet ka viņam lūga esot izpalīdzis Augusta Kirchensteina radu bērns. Jā, tagad es precīzi nevaru patikt. Un es vienmēr domāju, interesanti, tā ir taisnība vai tas ir tikai tāds atkal leģendu līmenī? Nu, tāds pastāsts. Zeme nemīl, ja viņai atņem nu, teiksim, to, kas jau ir viņas zemes dzīlēs. Un ka ļoti ir jāuzmanās, ka viņi gribēs varbūt kaut ko pretīm. Ka tā vieta it kā tukša nevar palikt. Tās, tomēr, bija 70 tonnas. Un jau tad, kad akmeni cēl ārā, viena trose trūka un tiešām tur tā pa matu galveno nelaimes arī. Bet pēc gada, kad koklētājām svinējām gada jubileju, piemineklim. Tad es biju palūgusi vienam no izveides komisijas locekļiem, Leo Tomanim, teikt nu, šo galveno runu pie pieminekļa. Un Leo bija ļoti satraucies, arī, protams, ļoti atbildīgs, jo arī viņš bija ļoti par to iestājis, lai piemineklis Talsos būtu. Un Leo nākdams uz šo piemiņas brīdi sabruka pie pieminekļa. Un tur arī uz manām rokām arī nomira. Šim ir ļoti bagātīgi vēsturši, nu, sākot no līdz visām cilvēku aktivitātēm, cik komitejas nav bijušas, ja, tas veicināšanas, cik ziedojumi nav vākt, cilvēku vākuši tajos laikos un šajos laikos. Un katrā gadījumā viņai ļoti svinīga vieta. Arī tad, kad ir gan Lāčpēža diena, gan valsts svētki. Mums ir tā plašuma sajūta, ka nāk tas salūts no pilskalna, tā mums liekas tiešām tāds, ka mēs esam lieli un tiešām vareni. Mēs divi pieminekļi, kur man ļoti patīk un aizrāli, tas ir brīvības piemineklis. Un lūk, šis ir koklētājs. Nu, viņi vienkārši ir vajadzīgi, man liekas, kā simbols, kā cilvēku pašapziņas celšanai. Un paldies manam opim, paldies visiem, kuri piedalījās. Latvijas atbrīvošanā ne tikai tajos gados, bet arī mūsdienās. Viņš jau aicina mums garīgi, pilnveidoties, garīgi domāt.
ļoti skaisti šī Latvijas jauneklīguma elpa, tādas jaunas valsts. Nu, tā izpaudās ļoti spēcīgi un skaisti.